Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pētera pirmajā vēstulē, pirmajā nodaļā, kur no 17. līdz 23. pantam apustuls raksta. Ja jūs viņu, kas netiesā pēc ārienes, bet pēc katra darbiem, piesaucat kā tēvu, tad dzīvojiet bijībā jums nolikto svešniecības laiku, apzinoties, ka ne jau ar iznīcīgo, ar zeltu vai sudrabu, jūs esat atpirkti no savas nīcīgās dzīves, ko esat mantojuši no tēviem, bet ar dārgajām asinīm, ko izlēja Kristus, nevainīgais un neaptraipītais jērs. Viņš bija paredzēts jau pirms pasaules radīšanas, bet tojoties pēdējam laikam, tapa atklāts jūsu labad, kas caur viņu ticat uz Dievu, kas viņu augšām cēla no mirušajiem un deva viņam godību, tā ka jums ir ticība un cerība uz Dievu. Būdami paklausīgi patiesībai un šķīstījuši savas dvēseles neviltotu brāļu mīlestībā, mīliet cits citu no sirds pastāvīgi, jo jūsu atzimšana nav no iznīcīgas sēklas, bet no neiznīcīgas, caur Dieva dzīvo un paliekošo vārdu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Tie, kas biežāk lasa Bībeli, iespējams atceras, ka jaunajā derībā vēstulē Filipiešiem apustuls Pāvils atgādina saviem lasītājiem, ka mēs piederam debesīm, no kurienes mēs ar pacietību gaidām glābēju kungu Jēzu Kristu, kas pārmainīs mūsu zemības miesu un darīs to līdzīgu viņa godības miesai, darbojoties tam spēkam, kas spēj visu pakļaut viņam. Savukārt apustuļa Pētera pirmajā vēstulē nu pat dzirdējām aicinājumu dzīvot bijībā mums nolikto svešniecības laiku un apzināties, ka ar Kristus asinīm esam izpirkti no savas nīcīgās dzīves. Turklāt caur Dieva dzīvo un paliekošo vārdu mums esot dāvāta atzimšana. Redziet, uz šādu un līdzīgu rakstu vietu pamata daudzi kristīgi cilvēki izdara secinājumu, ka šī zemes dzīve no piedzimšanas līdz nāvei ir tikai tāds pārējošs trimdas laiks, iznīcībai pakļauta pagaidu eksistence, kas, diemžēl, jāpavada nepilnīgā fiziskā miesā. Bet šis laiks šeit kaut kā nebūt ar Dievu palīdzību ir jāiztur, jo tā pa īstam mēs dzīvosim tikai pēc tam, pēc nāves. Debesīs. Diemžēl šāds zemes un debesu dzīves pretnostatījums noved pie tā, ka viena daļa cilvēku savu dzīvi un šo pasauli sāk kaut kā nicināt, ignorēt, neuzskatīt to par pietiekami vērtīgu, lai par to gādātu, lai par to rūpētos. Jo šis šeit taču ir tikai tāds pagaidu stāvoklis, vai ne? Galu galā ir taču rakstīts, es redzēju jaunas debesis un jaunu zemi, jo pirmā debesis un pirmā zeme bija zudusi. Citiem vārdiem,
pēc manis kaut vai ūdens plūdi. Rezultāts nereti ir tāda bezatbildīga, diezgan sekla, pavirša dzīve. Gan attiecībā uz sevi, līdz cilvēkiem, gan attiecībā uz apkārtējo vidi. Jo kādēļ censties, ja viss tāpat zudīs? Kādēļ mēģināt kaut ko uzlabot tajā nīcīgajā dzīvē, ja mūsu īstā piederība taču ir debesīs? Bet varbūt jautājums ir pavisam cits, daudz fundamentālāks. Vai mēs vispār saprotam, ko jaunajā derībā nozīmē zemes un debesu dzīves pretnostatījums? Ko īsti domāja apustuļi, kad viņi savās vēstulēs lietoja šos lielos pretstatus? Gaisma un tumsa, dzīvība un nāve, debesis un zeme, jaunais un vecais cilvēks, svešniecība un piederība. Kādu realitāti, kādas pārmaiņas viņi ar šiem vārdiem aprakstīja? Vai iepriekšējās dzīves beigu un jaunās piedzimšanas robežas liekasnes patiešām ir cilvēka fiziskā nomiršana? Dzirdējām, kā apustulis Pēteris saviem lasītājiem liek pie sirds, ka ar Kristus krusta nāvi un augšām celšanos, kas Jēzus gadījumā patiešām bija fiziskās nāves notikums, ka viņi ir izpirkti ar to no savas nīcīgās dzīves, ko bija mantojuši no saviem tēviem. Bet kas ir šī nīcīgā dzīve? Kādēļ tā ir nīcīga? Kad tā sākas? Un kad tā beidzas? Patiesībā vārds, kas šeit mūsu latviešu bībelē tiek tulkots kā dzīve, drīzāk nozīmē dzīvesveids. Jā, dzīve taču ne eksistence vispār, ne dzīve kā tāda, bet drīzāk konkrētais veids, kā mums atvēlētais laiks tiek izdzīvots, kā mēs to realizējam. Dzīves veids, kas ir, kā apustulis saka, mantots no tēviem, burtiski tēvu nodots. Jā, gluži kā ikvienā ģimenē, ikvienā dzimtā, tautā, reliģijā, no paudzes paudzē tiek nodotas kādas zināšanas, kādas vērtības, kādas pārliecības, kāda rīcība, no paudzes paudzē. Interesanti, ka vēlreiz jaunajā derībā šie jēdzieni dzīve, dzīvesveids, un tēvu mantojums parādās apustuļu Pāvila vēstulē galatiešiem. Jūs esat dzirdējuši par manu toreizējo dzīvi, kad vēl biju jūdu ticībā, kā es pārlieku vajāju un postīju Dieva draudzi. Jūdu ticības lietās es pārspēju daudzu savus vienauģus savā tautā, pārmēru dedzīgi turēdams tēvu ieražas. Lūk, te tā ir iepriekšējā dzīve, kas balstījās tēvu dotajās tradīcijās, iepriekšējo paaudžu atstātajā mantojumā. Dzīvesveids, pie kura pārmērīgi turoties,
kā Pāvils ir spiests secināt un atzīt, tas viņu noveda pie līdzcilvēku, šai gadījumā Jēzus sekotāju, vajāšanām un pat nogalināšanas. Bet tad kaut kas notika. Dievam lapatika Pāvilam atklāt savu dēlu. Jēzu, kurš dzīvoja un mira pie krusta, viena vienīga uzdevuma dēļ – pasludināt, apliecināt, iemiesot Dieva mīlestību. Tā nebija gluži tā tradīcija un mantojums, ko Pāvils, jeb tolaik vēl Sauls, bija saņēmis no saviem tēviem. Viņa līdzinējas dzīvesveids bija balstījies pavisam citos principos un likumos. Kādos? Kas tad bija iepriekšējās dzīvesveida pamatā? Un ar ko tad Kristus bija tik ļoti atšķirīgs? To mēs labāk sapratīsim, ieklausoties vēl vienā rakstuvietā, kur šis vārds dzīvesveids, jeb kā te tiek tulkots uzvedība, tiek lietots. Proti, šo vārdu izmanto arī apostols Jēkabs. Kas no jums ir gudrs un saprātīgs? Lai ar labu uzvedību viņš parāda savus darbus klusā gudrībā. Ja jūsu sirdī ir rūkta skaudība un ķildes, nelielieties un nemelojiet pret patiesību. Šāda gudrība nav nākusi no augšienas, bet ir no zemes. Tā ir miesiska un dēmoniska. Kur vien skaudība un ķildes, tur ir sajukums un viss ir samaitāts. Bet gudrība no augšienas vispirms ir šķīsta, pēc tam miermīlīga, rāma, prātam paklausīga, pilna žēlsirdības un citu labu augļu. Tā ir taisnīga un bez liekulības. Taisnības augļus mierā sēj tikai tie, kas paši tur mieru. Citiem vārdiem, jaunās derības autoru skatījumā ne jau dzīve kā tāda ir nīcīga, tukša un bezjēdzīga, bet gan tas destruktīvais, aplamais dzīvesveids, tā uzvedība, ko no paudzes paudzē iemācāmies un nododam viens otram, un proti skaudība un ķildes. Tā ir cilvēka patiesā traģēdija. Jo redziet veids, kā mēs dzīvojam, kā mēs vispār topam par cilvēkiem, ir kopība, sabiedrība. Lai mēs izaugtu par veselīgiem, puslīdz līdzsvarotiem cilvēkiem, mums ir nepieciešami citi cilvēki līdzās. No pirmajām dzīves minūtēm mēs tiekam aprūpēti, tiekam uzņemti kopībā un gādībā. No pirmajām dzīves minūtēm visas atlikušās dzīves garumā mēs nemitīgi vērojam apkārtējos cilvēkus, lai viņus sajustu, lai viņus saprastu, lai viņus atdarinātu, lai tādējādi paši kļūtu par cilvēkiem. Taču šim augšanas un cilvēku tapšanas procesam ir kāda blakne. Līdz cilvēku atdarināšana, un tā vismaz sākotnēji vienmēr ir neapzināta un nekontrolēta, līdz cilvēku atdarināšana pamazām pārtop par iekāri un skaudību.
Piemēram, kādam man svarīgam cilvēkam, kuram vēlos līdzināties, ir kaut kas, kā man nav. Nu, lai kas tas būtu? Izskats, kādas spējas, stāvoklis, kādas attiecības, kādas lietas, mantas, jebkas. Kādu laiku šādu cilvēku patiešām ir iespējams uzlūkot kā iedvesmojošu modeli, kam līdzināties, kā tādu paraugu, uz ko tiekties. Taču ar laiku, jo lielāka būs manis paša varēšana, jo drīzāk atklāsies, ka es ne tikai vēlos būt kā viņš, bet es vēlos būt viņš. Es vēlos būt viņa vietā. Es gribu būt tas cilvēks ar tādu izskatu, spējām, stāvokli, attiecībām, lietām, mantām. Atcerēsimies viens no pirmajiem šādu attiecību piemēriem. Mums ir atklāts Bībeles stāstā par Kainu un Ābeli. Iekāre, skaudība, ķildes agri vai vēli noved pie dusmām, naida un vardarbības. Tad lūk, apustulis Jēkabs saka, ka šis stāvoklis sevī būtu jāpamana. Un ar šādu stāvokli nebūtu jālielās. Šāds dzīvesveids, šāda spēja un izmanība nostumt citus malā un piesavināties viņu dzīves augļus nav no augšienas, nav no Dieva. Tas nekad nav bijis Dieva nolūks. Likt cilvēkiem justies kā ienaidniekiem, sāncenšiem, konkurentiem un skaust, ienīst, apkarot vienam otru. Tas ir savstarpējas iznīcināšanas ceļš. Tur agri vai vēl kādam ir jāmirst. Tur agri vai vēl kāds tiek atstumts un iznīcināts. Turklāt tas process ir tik neapzināts, un tā vajadzība tik liela, ka nepieciešamā argumentācija sprieduma pasludināšanai vienkārši tiek piemeklēta, vienkārši tiek atrasta. Lūk, šāda dzīve, šāds dzīvesveids, tas ir tukšs un bezjēdzīgs. Bet tad nāk Kristus, un caur šī bezvainīgā un neaptraipītā cilvēka asinīm, caur šī cilvēka nāvi, visa tā savstarpējās iekāres, skaudības, ķildu un grēkāžu mehānisms, tas viss izgaismojas kā vēl nekad. Tieši tā iemesla dēļ, ka viņš patiešām bija bez vainas. Viņš, kurš sludināja, apliecināja un iemiesoja Dieva mīlestību, tika notiesāts un nogalināts, it kā būtu ļaundars un noziedznieks. Un tāpēc tieši viņa dzīvē atklājas tas lielais kontrasts starp mūsu ierasto, no tēviem mantoto gudrību, skaust un ķildoties, un Dieva doto gudrību, kas Jēkaba vārdiem runājot, ir miermīlīga, rāma, prātam paklausīga, pilna žēlsirdības un citu labu augļu. Tā ir taisnīga un bez liekulības. Tā arī ir atšķirība starp zemes un debesu dzīvi, starp nāvi un augšām celšanos. Starp veco un jauno cilvēku. Lai mēs to ieraudzītu un saprastu,
Robežlīnijai, diemžēl, bija jāiet caur Kristus fizisko nāvi un augšāmcelšanos. Jo lielāks ir ļaunums, jo lielāka mīlestība jāliek pretī. Jo lielāks ir egoisms, jo lielāka uzupurēšanās ir jāliek pretī. Citādi tas nedarbojas. Kaut kur tam ļaunumam bija jāapstājas. Un Kristus to apstādināja sevī. Tad lūk tam cilvēkam, kurš to ierauga, tam, kurš to piedzīvo un saprot, tam cilvēkam tā vecā no tēviem mantotā dzīve un uzvedība vairs nav noteicoša. Jā, tā aizvien ir klātesoša, tā aizvien ir ļoti kārdinoša brīžiem. Taču vairs ne vienīgā iespējamā. Tagad ir parādījusies alternatīva. Interesanti, ka tā iepriekšējā dzīve šeit Pētera pirmajā vēstulē tiek aprakstīta ar grieķu vārdu paroikos, burtiski viņpus mājas sienām, ārpus mājas, sveša, nepiedaroša. Tāda ir tā vecā dzīve. Tā vairs neiedaras. Tad, kad mēs esam kaut ko labu un svētīgi ieraudzījuši, tā iepriekšējā dzīve kaut kā vairs neiedaras. Savukārt apustuls Pāvils vēstulē Efeziešiem to apraksta šādi. Tad nu atmetiet savu iepriekšējo dzīves veidu un veco cilvēku sevī, kas savās iekārēs nomaldījies iet bojā. Atjaunojieties savā prātā un garā. Ietērpieties jaunajā cilvēkā, kas radīts pēc Dieva, taisnībā un patiesības svētumā. Tādēļ atmetuši melus, runājiet patiesību ik viens ar savu tuvāko, jo mēs esam locekļi viens otram. Viss rūgtums, niknums, dusmas, klaigas un zaimi no jums lai ir tālu prom līdz ar visu citu ļaunumu. Esiet krietni cits pret citu un žēlsirdīgi. Piedodiet viens otram, kā Dievs Kristu ir piedevis jums. Lūk šīs pārmaiņas mūsu dzīvē. Pamazām kļūst iespējams tādēļ, ka Dievs ir labs. Tādēļ, ka varam apzināties viņa mīlestību un piedošanu. Tādēļ, ka izrādās, mēs neesam vieni. Mums nav izmisīgi jāraugās tikai vienam uz otru, lai mēs izaugtu par normāliem cilvēkiem. Mēs Dievu drīkstam saukt par savu tēvu. Un visu, kas mūsu dzīvē nepieciešams, meklēt un atrast ne tikai līdz cilvēkos, bet pār visam savā radītājā Dievā. Jo viņā ir dzīvība un pārpilnība. Visiem pietiks. Kā mēs to zinām, kā apustuļi to zināja, Kristus to ir atklājis. Dieva dzīvais un paliekošais vārds. Lūk, tā ir mūsu atzimšana un jaunā dzīve. Mums nav jāgaida mūsu nāves stunda. Tās jau ir mūsu debesis. Jau tagad. Āmen.